Pirmais, laikam, ir sociālā dienesta nolikumā grozījumi. Varbūt pārskatāmā, kur ir pievienota padomu, kurā jūs varat izsakot pašreizējais nolikums un pēc grozījumiem. Es iesāku par sociālo dienestu, jums varbūt bija sacerbūna pirmais padomu. Varbūt turpina. Nav iebilēta? Sociālā dienestā nolikumā, tātad jūs redzat, ka tiek grozīts adrese, ja nebija izdarīti grozījumi sakarā ar adreses un patlētībā esošas struktūra vienības un iestādes nebija izņemts bērnu sociālā atbalsta centra Somerseta un nebija pievienots sociālās apsardzes centras Ablona. Pārējie grozījumi ir saistīti ar to, ka sociālā dienesta vadītājs organizēja vada un koordinē ne tikai sociālā dienesta darbu, bet arī struktūra vienību un iestāžu darbu, tātad struktūra vienības aprūpe mājās un sociālās aprūpes centra Aglonu darbu arī vada sociālā dienesta vadītājs. Tā, lūdzu, kādi jautājumi? Jūris, lūdzu. Jautājums, paskaidrojot, lūdzu, kas ir atbildīgs, ka pašvaldība pieņem lēmumu likvidēt bērnu sociālās aprūpes centru un praktiski gadu, ilgi par gadu nav izmaiņas nekādas veiktas. Ja? Kā tā var būt, ja? Gadu laika, ja mēs zinām, ka mums ir bērnu sociālās aprūpes centrs Aglona. Bet lēmumu pieņēma pašvaldība. Pašvaldība pieņēma lēmumu, par lēmumu izpildīja atbildība, cik es atceros izpildīja to. Ja? Viņa vajadzēja nosūtīt ja, sociālajam dienestam lēmumu par to, ka jūs tur kaut ko likvidējat, ko varbūt arī nesaņēma un lūgt veikt izmaiņas attiecīgā nolikuma. Līdz ar to es piedāvāju izteikt aizradījumu, Aglunas novada domes izpildu direktora Inetei Pogai par pieļautām kļūdām. Vēl par šo jautājumu, vēl kādi ir jautājumi? Debates? Kas debatēs, grib piedalīties? Nav, ja? Nav. Tātad es saprotu, ka bija rīkojums dots iestādu vadītājiem sakārtot visu. Jā. Tātad kārtējais aizrādījums no... Ierosina Krimāna kungs, aizrādījums izpildu direktoru. Kādi rīkojumi bija? Tad jūs ko, nekontrolējat savu rīkojumu? Jūs devat rīkojumu darbiniekam un viņš gada laika nepilda, jūs gribat apgalvot? Tā, labi, balsojums nu, par jūsu un tā, ir rīkojumi kaut kādi arī? Arī par Ševičai, par to, ka veikt izmaiņas nolikumu? Nē, visiem mēs tā vadītājiem. Jā, jūsu rīcība. Tā. Jūsu rīcība ir rīkojumi, nav izdarīts, nu, Tā, labi, tātad priekšlikums ir balso, kā tu skanēji jūsu lēmumu projektu? Izteikt aizrādījumu par, par pieļautajām kļūdām. Lūdzu, kas par to, lūdzu balsojam. Kas par? Krimāna kungs. Kas pret? Divi. Kas atturas? Visi pārējie. Tātad, varam balsot par šīm izmaiņām? Jā, tad vai tālāk turpināsiet, ja par šo nobalsot. Jā, par šo visu. Jā, kas par to lūdzu balsojam par šīm grozījumiem un izmaiņām? Par? Pret? Atturas? Atturas? Pret. Vai pret? Pret? Pret Reščenko kungs un Krimāna kungs. Lūdzu tālāk par grozījumiem. Arī skartā, bet to, ka iepriekš sociālās aprūpes centru Aglona vadīja sociālās aprūpes centra direktors, un šobrīd šī pienākuma tiek uzlikta sociālā dienesta vadītājiem, un attiecīgas izmaiņas ir izdarītas attiecīgos nolikuma punktos. Arī ir pievienota tabula, ja jūs gribat izsakot, kā ir bijis un kā būs pēc grozījuma, tas ir redzams. Tā, lūdzu, jautājumi juristam, lūdzu. Ir jautājums. Rik? Jā, jā. Ir jautājums, ja Aglonas novada dome pieņēma lēmumu
reorganizēt to? Reorganizācija šajā brīdī nekāda nenotiek, tiek samazināti štati. Likvidēta viena štata vienība, reorganizācija nenotiek. Vēl kādi jautājumi? Lūdzu. Jautājums. Cik ir paredzēts iemaksāt tam kopošam šo iestāžu, šo struktūru, vai es nezinu, kā to veidojuma vadītājiem? Kāds atalgojums ir paredzēts? Tā kā visiem vadītājiem? Tātad, ņemot vērā to, kā sacenu no vadītājs saņemot 500, no it kā tas ir nekāds briesnīgs, tiešā iestādē palielina darba daudz. Sociālā dienesta vadītājs cik saņemot? Nezinu, cik viņš. Sociālā dienesta vadītājs saņem par 200 eiro mazāk. Nu, cik viņš saņem? 300 eiro? 370 minimāla alga? Sats vadītājs nesaņēma 500 eiro. Saņēma vairāk. Nu vairāk, kā tas Latvijas? Nu es Latvijas. Tas jūs Latvijas. Tātad būs 779 eiro. Par visu, par divām, teiksim, tā, par šo visu veidu. Tātad, ņemot vērā to, tad šis jaunais topošais vadītājs samazina savu atbildību 5 reizes. Nu, atalgojums samazinās par to iestādi viņam par 5 reizēm. Cik ir paredzēts piemaksāt? 100 eiro, 200 eiro? Sociālā dienas vadītāja. Piemaksāt? Nu, jā, es saprotu, ka tā ir cita alga un ļoti skaisti. Tā 3-3 salīdzinot ar to, kā bija līdz tam. Vēl kādi jautājumi? Vēl kādi jautājumi? Nav. Debatēs, kas grib piedalīties? Nav. Varam balsot? Kas par to lūdzu balsojam? Par? Pret? Pret Krimāna kungs un Rešēku. Nākošais.